Re, viss ēters ir te! Jā, bet tikai dažas stundas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, šorīt pie Krievijas vēstniecības Rīgā notika pikets Ukrainas atbalstam. Pikets pulcēja 500 dalībnieku un tajā tika atskaņotas Ukraiņu dziesmas. Stāsta Madara Līcīte. Vairāk sanākušie stāsta, ka tiklīdz uzzinājuši par kara darbības sākumu, sākošu organizēt piketu, lai atbalstītu Ukraiņas tautu. Sajūta bija šodien drausmīgs visu izlasot un vienīgais, ko es varu izdarīt, ir paust savu attieksmi šobrīd. Es uzsaku, ka man jāparāda savas vērtības, ka mums nevajag pieļaut, ka Krievija uzbrūk citai brīvai demokratiskai valstī un apdraud viņu suverenitāti. Sirreāla sajūta. Tomēr manos 19 gados es neko tādu neesmu pieredzējis. Un tas ir tāds stress, jā. Nu, tas nav pieņemam. Tas ir kaut kas ārkārtējs. Tas jau ir galējais. Kas tad vēl? Brūnis Ukrainas atbalstam iekādājies karogu. Latviešiem jāstāv jābūt soldāriem visai Eiropai pret agresiju. Pēdīgi, ka vēl 21. Gadsimtā Eiropā tā ir notikt. Dimjans ir no Ukrainas, bet studē Rīgā. Viņa ģimene palikusi Ļivivas apgabalā. Arī vairākiem citiem sanākušajiem tuvinieki ir Ukrainā. Atbrauc, lai atbalstītu savu dzimteni un ģimeni. Mēs esam stipra tauta un valsts, līdzīgi kā mūsu čempionu boksā. Mūsu cilvēki ir ļoti stipri un visa pasaule to redzēs. Redzat, tas ir no ģimenes sūtīts, tas nav izdomāts. Un sakiet, sievas vecāki vai sievas kāds vecāki. Ir viņu rīcības plāns, ko viņi dara? Pie sievas māsas, netālu tieši no tās lidostas. Sēž gaida, neko nezinu. Sanākušie uzsver, šajā brīdī Ukraina nedrīkst atstāt vienu, tāpēc jebkurš atbalsts ir svarīgs. Madara Līcīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.